Re, viss ēters ir te! Vai esat iedomājušies, ka jūsu mājās iespējams glabājas radioaktīvi priekšmeti? Ja tas izklausās pēc fantastikas, atliek minēt, ka starp šādiem priekšmetiem var būt gluži vienkārši veclaicīgi pulksteņi vai kompasi, un tie ar laiku var radīt arī apdraudējumu veselībai. Valsts vidas dienas tieši šodien sāk kampaņu aicināt cilvēkus bez maksas nodot vēsturiskus radioaktīvos priekšmetus. Par to, cik bieži tādi Latvijā varētu būt sastopami, un arī par drošu apsaimniekošanu, mēs vaicāsim Valsts vidas dienas radiācijas drošības centra direktorē Dacē Šatrauskai. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Kā tad ir vispār, ja mēs runājam par to šādu priekšmetu daudzumu, masu kopējo īpatsvaru Latvijā, cik vispār ir iespēja liela, ka šāda radioaktīvā bīstamība, nu varbūt tās skaļiem vārdiem sakot, bet nu principā potenciāli var slēpties mūsu mājokļos, nezinu, šķūnīšos vai garāžās. Jā. Vidēji mēs gadā saņemam aptuveni 16 tādus izsaukumus, kur vai no valsts robežas, vai arī kāds ir iedzīvotājs ziņojis, vai arī no metālūžņu savākšanas punktiem. Un rezultātā vidē 8 gadījumos mēs arī atrodam šādus priekšmetus, kurus nododam radioaktīvo atkritumu glabātuvei radons rezultātā. 16 izsaukumi, tas jūs izsauc ar tādu domu, ka ir aizdomas, vai izsauc citu iemeslu dēļ, jūs vienkārši paralēli pamanāt, ka tur bijis arī radioaktīvo priekšmetu? Jā, ir izsaukums, tas nozīmē, ka ir saņemts zvans, kur ir vai no valsts robežas, kā es minēju, vai arī no metālūžņu savākšanas punkta, vai arī kādā no iedzīvotājs ir kaut ko pamanījis. Jā, nu kas tad ir tie biežākie priekšmeti? Jums arī kaut kas tāds interesants līdzes, bet sākumu uzreiz nevaru saprast, kas tas tāds ir. Jā, tie priekšmeti var būt ļoti dažādi. Jā, mēs ikdienā katri sastopamies ar radiāciju, jebkurā gadījumā. Ir dabīgā radiācija, mēs neatkarīgi no tā, mēs no kosmosa, no zemes dzīlēm mēs to saņemam, arī pārtikā, bet ir tā saucamā mākslīgā radiācija, kur mēs varam sastapties, teikt, nejauši. Un parasti mēs ar radiāciju iedomājamies uzreiz atomadministrācijas vai arī medicīnā, kur apstarošanā mēs ejam uz pārbaudēm. Bet ir arī tāda veida, tāds priekšmeti, ja, kas, kurās ir, varētu būt sastopami šie radioaktīvās vielas vai avoti. Vairākums tie vēsturiskie priekšmeti ir saistīti ar rādija krāsu. Ja, tas ir tāds, tie, kā jūs pieminējāt, vai tie ir pulksteņi, vai tie ir kompasi, vai tie militārie priekšmeti. Agrāk izmantoja šo krāsu, lai šie priekšmeti spīdētu tumsā. Ja. Tajā laikā varbūt nezināja šo kaitīgumu veselībai, bet laiku gaitā cilvēki saprata, ka tomēr var atrast labākas vielas, kuras nav tik kaitīgas. Tā kā runa ir par veciem priekšmetiem, nevis par to, kas tagad luminē tumsā, ka tagad par visu būtu jābīst. Jā, par svarīgi. Bērnu lietām noteikti nē, vai ne? Jā. To atgādinām. Svarīgi ir saprast, jā, ka šie, kā mēs arī šīs kampaņas nosaukums ir vēsturiskie priekšmeti. Jā. Šajos laikos to nevajadzētu būt, nevajadzētu likt klāt šos priekšmetiem, to rādīja krāsu, bet tā ir viena grupa. Otra grupa, ko mēs arī noteikti, kas kampaņas tāds mērķis, ir savākt šos dūmu detektorus. Manā šeit priekšē ir tas dūmu detektoru korpusiņš, šeit nav. Šeit ir izņemta radioaktīvā viela, ja viņas nav. Jā. Bet, lai uzskatām, arī noteikti attēlos ir redzēts, ja iedzīvotāji vai arī ienāk iestāžu darbinieki vai arī pašvaldību darbinieki, savos vai nu noliktavās vai arī kādos angāros pamana šāda veida detektors ir noteikti jāziņo mums. Ja? Jo līdz 80. Gadiem vēl viņus ražoja un izmantoja, bet tagad mēs cenšamies šos visu savākt. Un arī šīs kampaņas, šīs ir otrā grupa, kur mēs noteikti aicinām iedzīvotāju ziņot mums, un arī mēs organizēsim savākšanu. Tad šeit vizuāli to var arī atpazīt vismaz? Jā. Šeit ir šī radiācijas zīmīte. Ja? Tas nozīmē, ka var redzēt, ja? Iedzīvotājums tas ir pamanāms. Protams, ka viņš varētu būt nosmērēts, ja viņš vēsturiski stāvējis kaut priekšmetu nokupējis. Var nebūt šāds zīmītes uz kādiem priekšmetiem, protams. Jā. Loģiski, uz kompasi jau nav, tā kā tur jāzina vienkārši, uz ko skatīties. Jā, tāpēc ir tas svarīgi, tas ir ražošanas periods. Līdz 60. Gadiem pagājušajā gadsimtā izmantojuši rādīja krāsu. Ja? Bet cik tad īsti bīstama ir šāda veida radiācija? Nu, piemēram, no senčiem mantots vēsturisks pulkstenis spīd, mirdz. Skaisti izskatās un tiešām negribētu no tā šķirties, bet ja jūs tagad sāktu runāt par radiāciju, cik tas var būt bīstams atrodoties mājās? Ja, šie vēsturiskie priekšmeti noteikti nerāda tādu apdraudējumu risku lielu, jā. Bet ir jāsaprot, ka mēs katrs tomēr negribam saņemt šo papildus radiāciju. Tas varētu radīt papildus apstarojumu laika gaitā. Vēl kas ar šiem vēsturiskajiem priekšmetiem, ar tiem rādīja krāsu, ir, ja šis korpusiņš ir bojāts pulkstenim vai šiem militāriem priekšmetiem, tīpaši noteikti mērskalām, šī rādīja krāsa laika gaitā nodrup.
viņa varētu tikt laukā no šī pulksteņa vai no šī kompasiņa, un tas nozīmē, ka tālāk šis cilvēks var ielpot šo iekšā šo radiācijas daļu, lai viņa nav liela, bet tas ir nevajadzīga, nepamatota apstarošana. Tāpēc mūsu aicinājums būtu nekrāj šos priekšmetus, ja, bet nodot. Ja mēs runājam par šiem priekšmetiem, kuri, kā jau Linda arī pieminēja, varbūt tiešām ir ģimenes relikvija, nu tā vienkārši atdot, varbūt negribas, ir kaut kāda iespēja, nezinu, atfiltrēt, notīrīt šo radioaktīvo vielu padarīt un nekaitīgi. Padarīt nekaitīgu, ja, un saglabāt šo priekšmetu, piemēram. Es pieļauju, ka valsts vides dienests ar šādu pakalpojumu nenodarbojas, bet nu tā principā, vai tas ir kaut kā nošķirams, vai nu, ja viņš ir ar radioaktīvu kaut kādu pārklājumu, tad viņš ir tur neko neizdarījis vairs. Šādā gadījumā noteikti šis korpus nav bojāts, tad labāk šo priekšmetu netaisīt vaļā. Ja, tas nozīmē, lai viņš stāv tālāk no cilvēka, ja, lai ir atrodas varbūt citā telpā, kur cilvēks tik bieži neusturas. Jo šāda pulksteņa atvēršana un tīrīšana ir noteikti rada papildus risku tam, kas to dara, un rada papildus radioaktīvos atkritumus. Jo tīrot vēl vairāk radīsies šo gan salvetes, ar ko tīrīs, vai ar šie līdzekļi, tas būs papildus radioaktīvi atkritumi. Bet mērķis vienmēr ir samazināt šo radioaktīvu atkritumu daudzumu. Nu ko, un tātad sazinoties ar valsts vidas dienas, tad visu var arī droši to izdarīt. Bet sarunas noslēgumā noteikti vēlamies jautāt arī, kopš sākās karš Ukrainā. Ļoti daudz satraucošu ziņu, kas ir saistītas ar atomelektrostacijām, šiem te apdraudējumiem, tagad jau atkal par Zaporižas atomelektrostaciju tiek runāts. Kā tiek monitorēts radiācijas līmenis, ja nedod Dievs notikt, kāda tiešām nopietna nelaime, cik drīzā laikā Latvija to uzzinātu? Ja, jo mēs ikdienā to arī daram, mēs 24/7 režīmā monitorējam situāciju radiācijas līmeni Latvijā. Mums ir monitoringa staciju tīklis izveidots, kur mēs redzam rezultātus, ik pēc 10 minūtēm atjaunojas dati. Šādā situācijā, kā Zaporižas atomelektrostaciju, mēs esam noteikti paaugstinātā gatavībā un vairāk varbūt sekojam līdz arī starptautiskajiem tīkliem, ziņām starptautiskajām. Un tikko arī varbūt presē parādās ziņas, mēs arī papildus gaidams arī starptautisko informāciju. Tas ir vēl viens līdzeklis, kā monitorēt situāciju. Un noteikti tas, kas arī varbūt iedzīvotājs, rodas jautājums, vai šajā situācijā varētu kaut kas notikt, ir jautājums arī par meteoroloģiskajām prognozēm. Ja? Tas ir vēl viens līdzeklis, kā monitorēt situāciju, ja kaut kas notiek. Jūs pieminējāt starptautisko tīklu un sadarbību vai šajā situācijā tādas informācijas vai sadarbības siena, kas arī konkrēti ar mūsu kaimiņu valsti Baltkrieviju, kas arī tā kā ceļā uz Ukrainu, vai tā nesarežģīja šīs iespējamās radiācijas virzības monitoringu? Vai tomēr tas nav būtiski? Noteikti ir tas, kas mēs, kā minēt, ir monitoringa stacijas, tas ir neatkarīgi no jebkuras situācijas, bet Baltkrievija tāpat kā jebkurai citai valstī ir jāsniedz šie ziņojumi starptautiskais ārtermēs aģentūrai. Tas nozīmē, ka neatkarīgi no Eiropas Savienības jautājuma ir starptautiska ziņošanas sistēma, kur šī ziņa ir jāievieto. Un tātad attiecīgi mēs arī saņemam momentā šo ziņu un arī reaģējam un arī rīkojam.